Re, viss ēters ir te! Maijs ir atnācis un maijs ir ziedoņa laiks gan dabā, gan dzēnieka Imanta ziedoņa zīmē. Un rīt dzēnieka dzimšanas dienā notiks jau trešā apbalvojuma laiks ziedonim cildināšanas ceremonija. Arī mūsu televīzija rīt pulksten 21:15 pārraidīs šo notikumu. Kā veicies ar nominantu izvēli un kādi iecerēt ceremoniju, par to šorīt esam aicinājuši pastāstīt fonda viegli pārstāvis Ināru Kehri un Jānu Upmanu Holšteinu. Labrīt! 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 Labrīt. Kā jums pavasars? Mums ar Lindu atnāca ar iesnā. Darbīgs, jo mums tas pavasars izteikti, ka sākas jau aptuveni ap 6. janvāri, kad mēs saņemam laiks ziedonim pieteikumus nominācijām. Un tad tas viss laiks paiet tādā izvērtēšanas procesā un apbraukājot nominantus, spētot, spriežot, svarot svaru kausus un tam līdzīgi. Tā kā mēs esam darbīgi jau. Šogad daudz 170, vai ne? 170, jā. Ņemot vairāk, ka tas ir gan īsti kā augstskolā, tas konkursiņš ir 5 vietas un 170 pieteikumi, tas īstenībā ļoti daudz. Kurā nominācijā bija visvairāk pieteikto? Visvairāk bija skolotāju pieteikts nominācijā Bize par dzīvu literatūrā, kur varēja pieteikt tikai audzēkņi, līdz ar ko skolā nesošiem bijušie ir labi pastrādājuši. Starp citu atgādināsim arī šīs nominācijas. Tātad novada pētniecībā Keda, zinātni Taureņu uzbrukums, bērniem un jauniešiem Rabarbers, dzīve literatūrā, kā minējāt Bīza un tautsainiecībā, Zemes mācos. Mm-hmm. Pareizi? Jā, o, jā pilnīgi pareizi. Vai esat arī šogad, piemēram, nominanti izvēlē mainījuši kādus izvēles kritērijus? Izvēles kritērijas saglabājas esošie patiesībā. Tie ir tādas divas pamatlietas. Pirmā ir izcilība un jaunrada nominācijā. Tātad, ja tā ir novadpētniecība, tad tur mēs meklējam to, kurš ir gan izcilākais, bet arī ar jaunradi, kurš nodarbojas. Un reizē tās personības vērtības. Tā ir stāja, sūtība, veiksme, savpatība. Jā, un vienīgais tāds, kas ir tāda izmaiņa no pagājušā gada, ir tā, tieši literatūras nominācija. Ja sākotnēji bija tā, ka mēs tādā vienā lielā katlā mēģinājām nosvērt visu, kas ir literatūra saistīts, mēs šogad sapratām, ka ir jādod cieņu literatūras skolotājiem. Un tā kā tā ir tā īpašā iezīme arī šogad, tā ka šajā nominācijā ir ļoti specifisks pieteikumi. Starp citu, laiks ziedonim ir ārkārtīgi vērtīgs apbalvojums, protams, tāpēc, ka pirmkārt tā ir atzinība, bet otrkārt arī tā ir materiāla atzinība. Vai jūs zinat, kā iepriekšējo gadu atzinību saņēmēji ir iztērējuši šo te apbalvojumu? Neskaitam grašas, bet jā, tā ir Boris un Ināras Tetreva fonda balva 3000 eiro vērtībā. Nu, es zinu, ka aiziepriekšējā gada laureāta Nīmaņa nomainīja savas kalvas jumtu par šo naudiņu. Kā pārējie to nemācējuši pateikt. Zinu, ka Valters Dakša, kas bija pagājušā gada laureāts Rabarberā, nopirka ļoti daudz jaunas grāmatas. Tā kā vērtīgs ieguldījums. Katrs pēc saviem ieskatiem. Katrs pēc saviem ieskatiem. Parunāsim par rītdienas apbalvošanas ceremoniju mazliet. Dzintaru koncertzāle, mazā zāle, un tur būšot arī dzirnakmens. Vai tas ir kāds no ziedoņa lāktiem dzirnakmeņiem? Nē, tas būs vēl lielāks par ziedoņa dzirnakmeņiem. Tas ir Valdemāra Johansona mākslinieka objekts. Mēs to nevaram citādāk nosaukt kā par objektu. Milzīgu objektu, kas aizņem praktiski visu skatuvi. Un līdz ar to mums nāks šausmīgi stīvēties un meklēt vietiņu, kur mums pašiem vispār apstāties, jo tas dzirnakmens tiešām milzīgs. Bet to, protams, rītā varēs redzēt, kā tas izskatās. Un daži saka, ka tas ir dzīvības koks, daži saka, ka tas ir dzirnakmens, citam tā ir saule. Ārkārtīgi daudz interpretācijas un tāda pati arī būs rītdienas ceremonija. Mēs tieši spriedām šurbraucot, ka šogad tā ir sanākusi izteikti cilvēcīga un tāda ļoti samīļojoša. Būs ne tikai... Jā. Nu, tādā izpratnē, ka šogad visi laureāti ir, protams, izcilības savās jomās, bet pāri visam viņi ir cilvēki. Un šogad sanāk tāds, mūsuprāt, ļoti tāds emocionāla cilvēku sveikšana, nevis zinātnieka vai skolotājs vai kaut kāds konkrēts profesijas pārstāv, bet tieši cilvēki ar cilvēcīgām vērtībām un ļoti dziļu cilvēku mīlestību. Bet būs ne tikai dzirnakmens, būšot arī sarunas kafejnīcā. Ziedonim patikušas ļoti sarunas kafejnīcā. Jums ir ļoti labi avoti. Mēs cenšamies. Jā, būs gan sarunas ar Imantu, gan sarunas ar Vjačslo Kašķējo, pirmā laika ziedoniem apbalvojuma laureātu. Tā kā būs diezgan daudz interesanti dažādi pavērsieni, kurus ieviesis ir šī gada ceremonijas režisors Viesturs Meikšāns, kurš ir arī sadarbībā ar Henriku Elijasu Zēgneru, kurš ir mūsu literārais konsultants šogad.
izveidojuši tādu ārkārtīgi interesantu ceļojumu pa Ziedoņa pierakstiem un dažādām grāmatām un dažādiem vēsturiskiem avotiem. Būs diezgan daudz vēstures rītdienas ceremonijā, tādu atskatu uz Imanta dzīvi uz viņa laikā paveikto un to, ko viņš saka par šīm nominācijām šodien, kas šķiet varbūt tā mazliet absurdi, ko viņš varētu teikt, bet īsumā visas nominācijas viņš jau savulaicīgi ir mazliet tā kā samīļojis un pateicis, kādam jābūt īstam zinātniekam, literatūras skotam vai literatūras zinātniekam attiecīgi, tas viss rīt būs redzams. Un pasākumu vadīsiet jūs, Jāni, jā. Mūsu kolēģi Eva Ikstena un jā. Arī Renārs Kaupers. Vai būs rīt dzeja? Būs arī dzeja. Dziesmās. Būs dziesmās. Dziesmās. Jā, būs fonda viegla dziesmas, fonda viegla mūziķa izpildījumā, tā ka viss tā viegla.